Pilnīgi negaidīti Latvijas un ietekmīgās NATO valsts Norvēģijas attiecībās parādījies jauns, jeb pareizāk sakot, vecs sprungulis. Abu valstu diplomāti uzsākuši vienošanās procesu, lai izbēgtu pirms 30 gadiem noslēgtu divpusējo investīciju aizsardzības līgumu. Taču, kad attiecīgais likumprojekts nonāca līdz Saeimai, pret to parādījās negaidīti iebildumi no Zemkopības ministrijas puses un teju identiski no uzņēmēja Pētera Pildegoviča, kurš jau vairākus gadus cīnās par tiesībām zvejot sniega krabjus Svalbāras arhipelāgā. Mūsu interesēs, protams, ir, lai šī vienošanās ar Norvēģiem stātos spēkā. Protams, nu, Norvēģi ar to rēķinās, jo ir notikusi jau NATO apmaiņa. Lēmums ir pieņemts valdība atbalstīt šo vienošanos, viņi to zina. Līdz ar to, protams, mēs esam interesēti, lai šis process notiek, kā tas tika jau sākumā paredzēts, lai nebūtu pārsteigumi. Balstoties tieši uz šo līgumu, Pildegovičs un viņa uzņēmums Nordstar LTD vērsies starptautiskajā šķīrējtiesā. Tā nākamnedēļ sāks lietas izskatīšanu. Viņa prasījums pret Norvēģiju ir ap 400 miljoniem eiro. Un lai gan ārlietu ministrija vairāk kārtīgi uzsver, ka vienošanās neietekmēs jau sāktus investīciju strīdus, Pildegovičs vēlas novilcināt līguma izbēgšanu, vai pat vēl vairāk. Saimas ārlietu komisijas sēdē viņš un Zemkopības ministrija runāja vienā balsī un aicināja divpusējo līgumu izbeigt tā, lai esošie investori pretenzijas varētu iesniegt vēl 10 gadus pēc tā laušanas. Pildegovičs nekavējas izteikt pārmetumus arī ārlietu ministrijai. Ja jūs šobrāt liekas, ka 20 vai 17 miljonu, ko iegūtīja Latvijas uzņēmumu tik ļoti sarežģītā finansētā, un visādā citā ziņā sarežģītā tirgū, kā Norvēģija, ir maz. Nu, lai tas paliek jūs privāts viedoklis vai jūs pārstāvētās ministrijas viedoklis. Man liekas, ka tas nav korekti pret Latvijas uzņēmēju, kas šādā veidā ir arī jaunas tirgus. Bet būtīgi ir tā arī, ko tu sacīji, Pildegovičs kungs, ka tas ietekmē jebkādas iespējas uzsākt jebkādu jaunu procesu, arī šajā gadījumā, ja, piemēram, ir nepieciešams šis sastāv maiņa vai atklājas kādu jaunu atklāti apstākļi attiecībā uz šīs esošajām investīcijām. Saistību turpināšanās pēc līguma beigām savukārt nav izdevīga Latvijas valstī, uzver ārlietu ministrija, jo Latvijas tiešās investīcijas Norvēģijā ir nepilni 20 miljoni, bet Norvēģijas investīcijas Latvijā ir 460 miljoni eiro. Un ja kāds no jauna iesūdzēs Latvijas pusi, izdevumi var būt neparedzami, pat ja izdodas uzvarēt. Latvijas praksē jau ir gadījums, kad uzvara nāk kopā ar 3 miljonu rēķinu par advokātiem, bet no pretinieka palikusi vien čaule, no kuras neko nevar piedzīt. Norvēģija investīciju aizsardzības līgumus plāno izbeigt ar visām Eiropas ekonomikas zonas valstīm. Arī Latvija jau ir atteikusies no vairākiem līgumiem un bezdomstarpībām. Tas atspoguļo kopējo tendenci valstīm atbrīvoties no vecās paudzes līgumiem, kas rada lielus izdevumu riskus, tiesājoties šķīrējtiesās. Šos līgumus raksturo ļoti vispārīgi formulētas normas, kas ļauj investoriem iztiesāt diezgan prāvas kompensācijas no valstīm, kas ir uzņēmušas investīcijas. Un šīs kompensācijas tiek mērītas ne simtos tūkstošos, bet visbiežāk miljoni un pat miljārdi atsevišķos gadījumos. Pildegoviča Nordstar iepriekš ierauc vairākos skandālos gan saistībā ar kuģu izcelsmi, gan iespējamiem pārkāpumiem zvejnieku nodarbināšanā. Oktobra vidū firmas nodokļu parāds vid bija vairāk nekā 163 tūkstoši eiro. Pēdējā pārskatā uzrādīts, ka Nordstar nav neviena darbinieka. Turpat pārskatā Pildegovičs atzīmējis arī Krievijas iebrukuma Ukrainā negatīvo ietekmi uz firmu, tostarp, ka no un uz kuģiem grūti nogādāt jūrniekus Krievijas pilsoņus, kuriem tagad jāmērojot garšu un līdz ar to dārgs ceļš pa sauszemi. Firma Norvēģijā jau vairākus gadus esot pārmetusies uz garneļu zveju, par ko nav strīds starp valstīm. Ārlietu komisijai vēstuli nosūtījuši Pildegoviča advokāti, bet uzņēmējs pats meklējis ceļu pie deputātiem, taiskaitā zvanot komisijas vadītājam.
Pildegovičs kungs jautāja, kādā veidā, labprāt, tiktos ar ārlietu komisijas deputātiem, uz ko es atbildēju, ka nav tāda praksa komisijai strādāt ar atsevišķiem uzņēmumiem, vienalga kādā kontekstā. Es aicināju, tomēr, ja ir, tad nozares pārstāvis, bet Pildegovičs kungs minēja, ka tāda nozares organizācija jau kādu laiku nepastāv. Neesot, tad es teicu, ka šādā veidā tad, vienīgi tā ir publiska sēde, varat vērsties individuāli pie deputātiem, komisijai nosūtīt, ja kaut kāda informācija ir, tas jau ir deputāta izlemšana. Negaidīta bijusi zemkopības ministrijas iesaistīšanās, jo, kad jautājums bija valdības dienas kārtībā, tā iebildumus neizteica. Tad ir vēstule, vai viņš pats atnāca, vai viņš piezvanīja ministram, to es gribu saprast. Es nevarēšu komentēt šo jautājumu. Jūs nezināt? Es nevarēšu pateikt. Šajā gadījumā likumprojekts tika iekļauts komisijas darba kārtībā un ministrija no nozares puses arī attiecīgi reaģējusi. Tā skaitā arī mēs esam sūtījuši zemkopības ministrijas vēstuli Saeimas ārlietu komisijai, kurā arī esam izklāstījuši savus šos te redzējumus. Jāuzsver, ka zemkopības ministrija savu vēstuli ar iebildumiem komisijai iesniedza tieši pirms sēdes. Ārlietu ministrija aprēķinājusi, ka likumu jāpieņem un tam jāstājas spēkā līdz 10. februārim. Ja līdz tam nepaspēja, līgums izbeigsies bez vienošanās, un tas nozīmēs, ka šķīrēja tiesās pretenzijas pret valstīm varēs iesniegt vēl 10 gadus. Mēs šeit nešķetinām juridiskus strīdus starp divām pusēm. Tam ir attiecīgi formāti. Un līdz ar to šeit vienošanās starp divām valdībām, divu valstu valdībām, panāk ar appusēju vienošanos denonsēt šo līgumu. Par likumprojekta turpināšanu un pieņemšanu būs jālem jaunajai Saeimai, kas pirmo reizi sanāks nākamnedēļ.